Pirms mēs runāsim par pilnvērtīgu indeksu transformāciju, ir vērts atzīmēt vienu momentu. Ja teiksi, periods ir mazāk nekā bezgalība. Kā izskatīsies klasiska Fourier inde? A. K. Y. K. 2pi plus t. Kas te būs? A ļoti vienkārši. 2 pret t. Spektrāla funkcija ir integrāla vērtība. Ok? Tas nozīmē, ka ja mēs ņemsim spektrālas funkcijas vērtības pie mēs dabūsim vai 2 pret t spektrālu funkciju no k omegas, tad ja paņemsim spektrālas funkcijas vērtības pie vērtībām k2pi pret t, dabūsim klasisku, mums jau pazīstamu, Fourier inde periodiskam signālam. Šo momentu svarīgi atzīmēt. Tad spektrālās funkcijas vērtības ņemtas pie frekvences kā omega un reizināts ar 2 dalīt ar periodu dot mums parastu Fourier indi. Tagad varam ķerties pie inverses transformācijas. Tad tagad mūsu jautājums skan šādi. Ja mums ir zināma spektrālā funkcija, kā dabūt signālu vai inverses Fourier transformācijas problēma. Labi, pamēģināsim pierakstīt visu, ko mēs zinām. Impulsu secība S no T mums tika izveidot kā summa, kur M mainīgs no mīnus bezgalīgs līdz bezgalīgs vai Nu labi, to mēs kompensēsim. U no T plus MT. To secību mēs varam izteikt kā Fourier riņu. Tā, te mums būs pusīt summas, kur kā mainīsies no mīnus bezgalības līdz bezgalība. A, K, E, pakā, J, K, 2, pi, pret, T, reiz, T. Vai, te neaizmirst, ka amplitūda ir kompleks, mēs varam harmoniku amplitūdu vietu izmantot spektrālās funkcijas vērtības. Nav nekādu problēmu, ka mūsu periodisko signālu, kurš ir impulsu secība, pierakstīt kā pus no summas, kur kā mainīsies no mīnus bezgalības bezgalībai, 2 pret t. Spektrālu funkciju mums jāņem vērtība pie frekvenciju pret t un to vēl, protams, mums jāsareizinā ar e pakarpa j k 2pi pret t. Ļoti labi. Mūsu secība. Tagad darām ko? Palielinām secības periodu tā, lai nobīdītu nākamo impulsu, nākamo secības elementu bezgalību.
izskatīsim robežu, kā periods tiek pavunāts līdz B, G, I, B. Kreisa daļa. Būs originālais impuls. Pavēlinām periodu un nākamais pazūd aiz novērošanas loga robežu. Skaidra lieta. Bet tagad mums jāizskata kreisa daļa. Mums ir nepieciešami izskatīt, kas notieks, ja mēs izvērsim te bezgalību ar 1:2. Te, tikai es atvainojos, te mums būs divnieks. 2:2 te. Tā, summa mums būs, uz kā mainīsies no minus bezgalība līdz bezgalība. Spektrāla funkcija no k, 2, pi, t. Un vēl reizināta ar e pārkāp j, k, 2, pi, t. Nu, nevar teikt tā uzreiz. Kaut kas būs ar spektrālu funkciju un kaut kas būs ar šo elementu. Bet ir viens uzreiz moments. Varam redzēt, kā. Te mums it kā ir virziens 0. Te sauci. Bet kā ar pārēju? Nav viss tik vienkārši. Būs viens moments. Kas ir? Vot tā jāizskatas uzmanīgi. Viena fizikā lieluma. Kas ir k? 2π pret t. Atceries to spektrālu diagramu. Taisturīgam signālam, kā bija? Viena relatīva vienība pie vienas omēgas. Viena trešdaļa pie trim omēgam. Viena piekdaļa bija, es atmanies, te mums būs piecas omēgas, a te būs viena piekdaļa. Vot tāds mums bija sastāvs, kad mēs dekomponējam taisturīgu signālu. Jautājums, vot šis te attālums starp līniju. Te mums bija viena, 2π pret t, šeit trīs, 2π pret t. Šeit bija 5, 2π pret t. Tādas vērtības. Attālums starp spektrālām līnijām. Viena. Te mums sanāca, nu te par divas omēgas. Vispārīga gadījuma. Dekomponēja klasiska Fourier rinda, jebkuru signālu, mums būs vot tāda diagrama, kur šeit 1, 2π pret t vai viena omega. Attālums omega nākama spektrāla līnija mīnus omega iepriekšē, vienmēr ir 2π pret t. Un, ja periods bīdīsies bezgalība, kas notiek? Spektrālās līnijas būs blīvāk un blīvāk. Pavēlinēt periodu bija tā, būs vat tā, līnijas blīvāk un blīvāk. Un ko mums saka matemātika? Ja mēs bezgalīgi sablīvēsim šis līnijas, k
Kāds būs rezultāts? Līniju kopumums veidos integrāli, jeb figūras laukums. Mums būs kaut kā tāda figūra, un rezultāts būs šis figūras laukums. Tad, ja mēs palielināsim periodu līdz bezgalībai, mūsu summa transformēsies integrāli frekvences telpa. Mūsu summa transformēsies integrāli. Bezgalīgi daudz bezgalīgi tāda spektrāla līnija, bezgalīgi plāta spektrāla līnija kop sablīvēsies integrāli. Un mēs varam pierakstīt, kā robežas, kā periods, tas ir bezgalība. 1 pret 2 pi. Summa, kur? Kā mums jāmainas no mīnus bezgalības līdz bezgalībai? Spektrāla funkcija no frekvencēm omega k. E pārkārt j omega k. T. Te mums vēl jāsareizina ar omega nākamā mīnus omega iepriekšēji. Viņš nesaprot. Tas ir 1, 2, pi pret t. Attālums starp spektrālām līnijām. Tā, šī te robeža. Galva mēs ko redzēsim? Neko citu kā integrāļu. 1 pret 2 pi integrāls no mīnus bezgalības līdz bezgalībai. Spektrāla funkcija no frekvences. E pārkāp j omega. Protams, E pārkāp j omega t. Un integrēt mums vajadzēs d omega. Es to līdz pārrakstu. Lielāk. Tas. Tā robeža, ka t ies bezgalībai, ir 1 pret 2 pi integrāls no mīnus bezgalības līdz bezgalību. Spektrāla funkcija e pārkāp j omega t d omega. Un bijis u no t. No tā mēs sākam. Ja mēs bīdam periodu bezgalību, attīrām mūsu signālu no atkārtojumiem, mūsu aperiodisku signālu no atkārtojumiem, rezultāts originālo impulsu varam dabūt kā? Mums priekš ir vēlama inversa transformācija, kas no spektrālas funkcijas dot iespēju saņemt originālu. Es varu pierakstīt. Laika funkcija, frekvences funkcija. U no T, kurija transformācija, spektrāla funkcija no omegas. Inversa
kurja transformācija. Var teikt, ka spektrāla funkcija ir mūsu aperiodiska signāla. Tāda. Attels frekvences telpa.